Šoreiz es spēlējot datorspēli Hearts of Iron 4, centīšos gūt atbildi uz jautājumu, vai Latvija būtu spējusi izdzīvot otro pasaules karu. Un to es darīšu, protams, spēlējot šo spēli uz standarta grūtumu. Vienlaikus es esmu izvēlējies arī dzelsvīra modusu un arī vēsturiskos mākslīgā intelekta fokusus. Dzelsvīra modus nozīmē, ka nav iespējams šo spēli saglabāt un pēc tam ielādēt viņu kādā iepriekšējā laika punktā. Tad, ja es kādu kļūdu izdaru, tad viņi ir paliekoši. Un, nu, vēsturiskie mākslīgā intelekta fokusi nozīmē to, ka pārējās valstis uzvedīsies tā, ka viņas vēsturiski ir uzvedušās. Un, nu, šī spēle ir viennozīmīgi tā visrealistiskā, kāda uz to brīdi ir pieejama. Un samērā nesen šai spēlē iznāca jauns atjauninājums, kur Latvija tika ar daudz mīlestību pārstrādāta. Agrāk, piemēram, kareivi nerunāja latviešu valodā, tagad viņi to dara. Daudz kas labs ir noticis. Un sākumā mums politiski virzoties uz priekšu ir divi tādi lēmumi, ko mēs varam pieņemt. Mēs varam vai nu iet uz to komunistisko galu, vai arī mums ir jāceļ satversmi. Pat ja mēs vēlāk uz priekšu vēlētos iet demokrātiskā ceļā, tas pirmais solis tagad ir atcelt satversmi. Nu, tā tas nacionālo fokusu koks te ir veidots. Šeit, kā redzams, mums ir šādas tādas vienības ar ekipējumu ir tā pašvakāk. Ir tā pašvakāk, nav gana un arī tā rūpniecība ļoti, ļoti pieticīga. Nav pārāk kaujas spēcīga. Maigi izsakoties tā visa Latvijas armija, bet es strādāšu pie tā, lai to mainītu. Lai mēs izdzīvotu. Un kā vienu soli, tagad sākumā es esmu sācis militārās mācības. Gan uz zemes, gan jūrā. Un caur militārajām mācībām es ieguvu jūras militāro pieredzi. Un ar to es varu tagad izstrādāt labāku zemūdens klasi, kuru es nosaucu pa Ronjas klasi. Un nu šai klasē ir vienkārši vairāk tās caurules, ar kurām var palaist torpēdus. Tad viņa šī klase var mazliet niknāk cīnīties. Un iesākumā mēs tagad esmu izlēmis tās divas zemūdens, kas Latvijai sākumā ir, uzlabot un pārbūvēt uz šo nu, jaudīgāko klasi. Tas dos tomēr nu, vairāk militāro potenciālu. Šeit mēs redzam, ka mums ir labas attiecības ar dažādām Eiropas valstīm, Lietuvu, Igauniju, tur, ja, bet ne ar visiem ir labas attiecības. Ar ļoti daudzām citām valstīm ir arī sliktas attiecības, jo ideoloģija atšķiras. Bet tam tagad nebūs tāda liela ietekme. Un tagad mēs esam pabeiguši to pirmo nacionālo fokusu. Un tagad vajag izlemt, kā virzīties tālāk. Vispirms es izvēlos šeit industriālo kompāniju, kā nu, valsts atbalsta rīku. Un tas man dos to priekšrocību, ka es visādas industriālās lietas varēšu ātrāk izpētīt. Un faktiski, nu,
tie tuvākie gadi šai spēlē būs pilnībā orientēti uz sagatavošanos pret Padomju Savienības uzbrukumu. Jo Padomju Savienība gribēs Latviju un arī abas pārējās Baltijas valstis sagrābt un okupēt. Kā tas vēsturiski ir bijis. Un jau pašā sākumā es teicu, ka runa šeit ir par to, vai Latvija varētu izdzīvot. Un nu, tas ceļš, kādā es centīšos izdzīvot, ir sagatavoties pēc iespējas labāk militāram uzbrukumam. Un es izveidošu realistisku plānu, ar kuru Latvija varēs izdzīvot. Tas ir, nu, vienīgais variants. Šeit arī tiešām daudz, kas būs uz Latvijas pleciem un līdz ar to arī uz maniem pleciem. Es te nereiķināšos to, ka tagad nāks kaut kāda milzīga amerikāņu armija iekšā un mums palīdzēs vai kādas citas rietumvalstis, jo, nu, viņiem būs pašiem nopietnas problēmas ar Vāciju. Tur galu galā pie šprices ir Hitlers un tas arī tad būs tāds kaimiņš, kurš Latvijai vēsturiski nav bijis labvēlīgs un arī šai spēlē nebūs labvēlīgs, jo Vācija un Padomju Savienība noslēgs Molotova-Ribbentropa paktu. Tas priekš Latvijas nebūs labi, jo tas pavedinās Padomju Savienību virzīties pret mums. Kaut gan te jāņem, protams, arī vērā ir tas, ka vēsturiski Padomju Savienībai jau 30. Gadu beigās pat bez tā visa Molotova-Ribbentropa pakta bija ambīcijas sagrābt tās teritorijas, kuras bija Krievijas impērijas sastāvā pirms Pirmā pasaules kara. Tātad attiecīgi arī Baltijas valstis. Un, nu, mums vajag aizstāvēties, un šitais ten strādnieku republikas atjaunošanas variants, kādu arī būtu bijis iespējams, īstenot, nebūs tas labākais. Nebūs tas labākais, jo, nu, man arī te Dobelē ir ļoti daudz tā antipātija pret visu šito marksistisku, ļeņinistisko bloku. Tur ir jau tā Zaļo un Zemnieku savienība, kur ļoti daudz nekrietni cilvēki. Viņi it kā meklē tās savas saknes un to savu piederību Ulmanim, bet tur daudz lielāka piederība ir komunistiskai partijai. Paskatieties, Aivars Lembergs, augsta ranga PSKP biedrs. Ilgus gadus ZZS frakcijas saimā vadīja Augusts Brigmanis. Arī viņš ilgus gadus bija ietekmīgs Padomju Savienības komunistiskās partijas politiķis. Paskatieties uz Dobeles karali, Vitautu Paškauski. Arī viņš, esot bijis Padomju Savienības komunistiskajā partijā. Nu, vismaz tā man vecāka gada gājuma cilvēki ir stāstījuši. To informāciju jau mūsdienās slēpj, cenšas slēpt cevišķi tie ietekmīgie, bet, nu, ņemot vērā to, kādā veidā Vitautas Paškauskas sagrāba visādas vērtības, visādas lielas uzņēmumus. Es varu pieņemt, ka, nu, tur ir bijusi liela draudzība ar komunistisko partiju. Tā, un tagad mēs pievēršamies tam spēles nacionālajam fokusam Latvijā priekš latviešiem. Tas ir tā labējā spektra nacionālais fokus. Un es izšķiros par labu šim nacionālajam fokusam tāpēc,
jo būs iespējams aizvietot Kārli Ulmani ar kādu citu cilvēku. Kārlis Ulmanis katrā ziņā nebūs tas cilvēks, kura vadībā būs iespējams Latviju aizsargāt. Viņš vēsturiski Latvijas neatkarību atdeva pa sviestmaizi, bez pretošanās piekāpās krievu ultimātam, un tā rezultātā daudz cilvēki tika vai nu nošauti, vai nu deportēti uz Sibīriju. Tā kā es to Ulmaņa lēmumu atdot Latviju bez viena šāviena neatbalstu. Un šai spēlē svarīgi ir tas, ka var pieņemt pēc iespējas stiprākus iesaukšanas likumus. Un ar to politisko partiju, kuru pārstāv Ulmanis, nav iespējams pieņemt tādus iesaukšanas likumus, kādi ir nepieciešami, lai iesauktu 10% no valsts iedzīvotājiem. Bet šo likumu es gribu pieņemt, jo šis likums ir vienīgais variants, kā Latvija var izdzīvot manā redzējumā. Jo Padomju Savienībai ir milzīga armija, ļoti liela armija, un viņi tiešām skaitliskā ziņā mums būs pārāki. Ar to ir jārēķinās. Un mums vajag pēc iespējas vairāk cilvēkus iesaukt armijā, lai mēs varētu pēc iespējas vairāk cilvēkus izglītot par spējīgiem kaujiniekiem. Tur tā ideja ir tāda, ka mums kā Latvijas un PSRS robežu vajag izvietot lielu daudzumu ar stiprām divīzijām. Labi, tagad Spānijā tur tas pilsoņu karš sākas. Tas tagad mūs tā īsti nesaistīs, jo mēs arī nevaram brīvprātīgos pat aizsūtīt un tur piedalīties. Jo mums vienkārši ir pārāk maz vienību. Mums vajadzētu vairāk vienību, lai mēs varētu nosūtīt kaut kādu brīvprātīgo kontingentu. Un tagad es varu vai nu iesaukt tos fanātiķus, vai arī atcelt aizliegumu pret pērkonu krustu. Un ejot uz šito taku, sākas mazliet problēmas, jā. Šī tāda ultranacionalistiska grupa, kura cildina Baltijas ciltis un latviešus kā tautu, kā tautas grupu, viņi grib pārņemt varu Latvijā. Un ar tiem nacionāliem fokusiem jau tas viss virzas uz priekšu. Un man tagad ir jāuzmanas, ka Latvijā neizceļas pilsoņu karš, jo pilsoņu karš būtiski vainot Latviju būtu tiešām būtiskas negatīvas sekas. Pilsoņu karā es zaudātu kaut kādu daļu no militārā ekipējuma un pilsoņu karā, protams, arī ietu bojā kareivi. Un, nu, ar to cilvēku resursu ir kā ir. Cilvēku trūkums ir faktiski tā vislielākā problēma, ar kādu mani jāsaskarās. Un šī problēma mani skars faktiski visu laiku. Un tāpēc tur ir jāspēlē gudri, lai iztenotu varas maiņu un lai neizceltos pilsoņu karšu.
Un uz to tad es arī virzīšos. Lai neizceltos tas pilsoņu karš, Pērkona krusta popularitāte nedrīkst būt lielākā 55%. Un lai stūrētu tam pretī, var pieņemt dažādus politiskos lēmumus. Piemēram, vienlīdzības kampaņas var stiprināt demokrātus, var censties integrēt opozīciju. Visi šie politiskie lēmumi mazinās Pērkona krusta popularitāti. Ka nu ir tā mazlietiņ jocīgi, ka no vienas puses tiek īstenot nacionālie fokusi, kas veicina Pērkona krusta popularitātes kāpšanu, bet no otras puses man ir jāpieņem arī politiski lēmumi, kuri mazina Pērkona krusta popularitāti, jo savādāk izcelsies pilsoņu karš. Ir pienācis 37. Gada jūlijs, un nacionālais fokus ar nosaukumu Pērkons rūts viens pats, tiek veikts pēdējais solis varas maiņā. Pēc šī nacionālā fokusa pabeigšanas Ulmanis beigs aktīvo darbu, un tagad mums viņa vietā ir cits cilvēks, viņš saucas Gustavs Celmiņš. Un uzreiz, kā viņš pārņem varu, mēs momentā pārējam uz kara ekonomiku. Ulmanis šādu lēmumu nevarēja pieņemt, Celmiņš šādu lēmumu pieņemt varēja. Un to es tuliņ izdarīju. Tātad, manuprāt, ar tiem Pērkona krustiešiem tā lieta ir daudzjādā ziņā skeptiski vērtējama. Jā, jo dienas beigās viņi ir fašisti, viņi neatbalsta demokrātisko iekārtu, kas ir pretrunā ar maniem personiskajiem uzskatiem. Bet no tām opcijām, kādas tur toreiz pastāvēja un kādas šī spēle piedāvā, Gustavs Celmiņš ar savu Pērkona krustu, manuprāt, ir tas vislabākais variants. Un viņi izdomāja arī, ka tagad Latvijas karoks būs savādāks. Nezinu, kāpēc tas ir vajadzīgs, bet tā lieta ir. Un kā jūs redzat, tad armijas spējas laika gaitā ir kāpušas. Mums ir vairāk divīzijas, mums ir vairāk ekipējums. Tagad es turpināšu izpētīt dažādas militāriski vajadzīgas lietas. Kā remonta atslēdznieku kompāniju, kā radio, kā pretgaisa lielgabals. Jā, to visu man vajadzēs, lai pastāvētu pret Padomju Savienību, jo mums, protams, jārēķinās ar to, ka Krievam būs milzīgs pārspēks nevien uz sauzemes, bet arī gaisa. Ir jārēķinās to, ka Krievi centīsies bombardēt kaujas lauku, centīsies bombardēt mūsu vienības, un tāpēc tagad uzsāku jauna bruņojuma tipa ražošanu, proti pretgaisa lielgabalu ražošanas līnija sāk savu darbu. Un uz tā rēķina es gan ražošu mazāk kainieku ekipējumu. Bet tas viss ir daļa lielākam stāstam. Šeit problēma ir arī ar loģistiku, ar apgādi. Jo mēs redzam, ka ja mēs Latgalē pozicionētu tās vienības gar robežu, tad viņas netiktu gana labi apgādātas. Tur ir problēma tāda, ka tur Latgalē, tieši Latgala ziemeļdaļā, tie ceļi ir tādi nepārāk labi. Un, protams, problēma ir arī tāda, ka tur nav apgādes centrs. Daugavpils, par laimi, ir apgādes centrs. Un tas ir ļoti svarīgs apgādes centrs priekš mums. Bet,
Ziemeļlatgalē ir kā ir, bet tur jau laiku izdosies atrast kādu risinājumu. Viena lieta, kas man nepatīk, ir šīs ugunskrusta divīzijas, jo es viņus nevaru pārveidot. Es viņam, piemēram, nevaru pievienot klāt tos remonta atslēdzniekus. Es viņiem nevaru iedot pretgaisa artilēriju. Es, nevaru viņiem iedot lielgabalus vēl, lai atbalstītu to divīziju. To divīzijas sastāvu es nekādi nevaru mainīt. Tas man personīgi nepatīk, bet tā nu reiz šī spēle ir veidota. Un viņi pat to vārdu divīzijai nav pareizi uzrakstījuši. To vārdu ugunskrusts uzrakstījuši tā. Tā nepārāk smuki, teiksim tā, bet to es laiku sakārtošu, ka būs kāds brīvāks brīdis, tad tās divīzijas es pārsaukšu. Ir pienācis 37. gada decembris un esmu pabeidzis nacionālo fokusu Zibens Sper. Ar šo nacionālo fokusu abām pārējām Baltijas valstīm, Igaunijai, Lietuvai, tiek piedāvāts pievienoties Latvijai. Lietuva šādam piedāvājumam piekrita, un, kā jūs redzat, viņu armija tagad pārnāca mūsu pusē. Igaunijam šim priekšsakumam nevēlējās piekrist, un tā rezultātā tagad augšā zem tā zilā zvaigznītes ar cipariņu 20, jūs redzat tādus divus zobentiņus sakrustots tajā nelielajā kvadrātiņā. Tas simbols nozīmē, ka tagad Latvijai ir kara iemesls pret kādu citu valsti. Ir kara pieteikšanas pamatojums, tā varētu teikt. Proti, šeit, protams, runa ir pa Igauniju. Šis lēmums, manuprāt, ir nepieciešams tāpēc, jo vajag Lietuvas un Igaunijas atbalstu, lai noturētos pret Padomju Savienību. Reālajā dzīvē varbūt varētu kaut ko sarunāt, bet šeit tas variants, kādu paredz nacionālais fokus, ir pakļaut abas kaimiņu valsts Latvijai. Es uzskatu, ka labāk jau būtu, ja Igaunija un Lietuva paliktu neatkarīgas, bet ja tie centieni pastāvēt pret Padomju Savienību nebūs no Baltijas valstu puses kopēji, tad Krievija vinnēs, jo ar lielām mokām man varbūt izdosies noturēt fronti pret Padomju Savienību. Tā, karš Igaunijai ir pieteikts, un mans lēmums ir nevis uzbrukt gar visu fronti, bet tieši gar jūru, censties izlausties un tad tālāk virzīties uz Igaunijas lielākajākām pilsētām. Ieņemot šīs lielākās pilsētas, es kontrolēšu Igaunijas uzvaras punktus un tas pavedinās viņus padoties. Mans mērķis ir pēc iespējas mazāk Igauņu divīzijas iznīcināt un minimizēt tos cilvēku zaudējumu šai militārajā konfliktā. Jo pēc tam Igaunija arī pievienosies Latvijai. Un šis ir faktiski tas pirmais militārais konflikts, kur jūs redzat, kā notiek karošana šai spēlē.
Un, nu, līdz šim lieta iet samērā labi. Un šoreiz es arī pirmoreiz pielietoju savu aviāciju, lai cīnītos pret viņiem. Un mums ir 60 lidmašīnas. Mums nebija sākumā 60, bet lietuvieši mums vēl iedeva ražīgi lidmašīnas. Un tad mums kopā ir 60. Nu, igauņiem ir tikai 12. Un tas, protams, ļauj mums gūt gaisa augstību. Bet nu, mums arī nav nekādu bumbvedēju. Lidmašīnas viņas tur gaisā savā starpā karo, bet mēs nevaram izmantot aviāciju, lai bumbotu pretinieku vienības. Mums vienkārši arī nekad nebūs gana resursi, lai izveidotu tik stipru aviāciju, ka mēs spētu pret ienaidnieku debesīs gūt gana lielu pārspēku, lai pielietotu bumbvedējus. Un šis karš pret Igauniju, viņš nu, ir tāds neliels blakus konflikts. Faktiski, labāk jau būtu, ja varētu kaut kā sarunāt, kā kopīgi veidot to aizsardzības stratēģiju, bet nu, šāda iespēja te spēlē tā īsti nepastāv. Un tāpēc es tagad daru tā, kā es daru. Kā jau sagaidāms, Igaunijai vienai pašai pret Latviju un Lietuvu kopā nav gana labas izredzes. Bet šis konflikts ilgs samērā ilgi tādēļ, jo ir sniegputenis uz doto brīdi Igaunijā. Ir sniegs, ir ziema, ir sniegputenis un tas, protams, militārās darbības būtiski ierobežo. No šī militārā konflikta mēs arī iegūsim militāro pieredzi. Un militārā pieredze ir ļoti svarīga, lai pārveidotu vienību sastāvu. Konkrētāk tas nozīmē to, ka es būšu tagad spējīgs savām kaujinieku divīzijām pievienot klāt tos remonta atslēdziniekus, lielgabalus un pretgaisa lielgabalus. Tātad 7. decembrī Igaunijai tika pieteikts karš, un tagad 7. janvārī, tikai mēnesi vēlāk, Igaunija jau padodas un sākas miera sarunas. Miera sarunu laikā es izlēmu visu Igaunijas teritoriju iekļaut Latvijas sastāvā. Un tagad es varu veikt nākošo nacionālo fokusu, proti apvienota Baltijas impērija. Pašlaik Lietuva un Igaunija skaitas no Latvijas okupēts. Un Igaunijas un Lietuvas iedzīvotāji pretojas šai okupācijai. Pat Lietuvas iedzīvotāji, kaut arī lietuviešu armijā, cīnas manā pusē. Bet kad tiks pabeigts šis nacionālais fokus, tad tiks izveidota jauna valsts forma un tas nosaukums Latvijai tad arī mainīsies no līdzšinējā. Un tagad es esmu izlēmis visu savu armiju izvietot gar Polijas robežu, lai pavedinātu poļus pēc iespējas vairāk ražot militāru ekipējumu, jo nu, viņiem vajadzēs, kad sāksies konflikts pret Vāciju. Viņiem vajadzēs to militāru ekipējumu, viņus jau arī vajag laikus noskaņot, uz to virzīties, un tieši tāpēc es tur gar viņu robežu izvietoju savu armiju, lai viņus motivētu. Bet Polijai es neuzbrukšu. Tagad faktiski tā daļa ar teritoriju paplašināšanos uz būtisku laiku ir pabeigta. Kad es pabeigšu to apvienotās Baltijas fokusu, tad es pievērsīšos industriālajiem fokusiem,
šeit man tas mērķis varētu būt virsīties uz valsts aizsardzību, jo ir tāds valsts aizsardzības fokus, kurš tad ļauj lētāk būvēt bunkurus. Un bunkuru līnijas mums būs vajadzīgas. Un es arī, protams, skatos uz iesaukšanas likumiem, jo uz doto brīdi mums nav gana cilvēku, ko iesaukt. Bet, nu, man jāgaida, kamēr paaugstināsies politiskā spēka krājumi, un, nu, tad situācija būs labāka. Tā, un tagad ir ticis pabeigts šis Baltijas apvienošanas fokus, tagad igauņi un lietuvieši vairs neuzskata, ka viņi ir okupēti, bet gan labprāt piedalās tai visā valsts projektā, un valsts nosaukums arī ir mainījies. Tagad tā skaits apvienotās Baltijas valsts. To mēs varam arī redzēt šeit augšā kreisajā pusē, kur rakstīts Baltic Unitary State. Tātad tas izpētes koks tagad nav vairs Latvijas izpētes koks, bet viņš skaitas Baltijas apvienoto valstu tehnoloģiju izpētes koks. Un attiecīgi valsts nosaukums kā tāds tagad ir mainījies. Sākumā Latvija saucās vienkārši Latvija. Tad, kad Celmiņš pārņēma varu, tad kādu laiku Latvija saucās Pērkonkrusta Latvija. Un tagad šī valsts skaitas Baltijas apvienotās valsts. Beidzot tika pabeigts mūsu nācijas aizsardzības fokus. Pateicoties šim fokusam, mums tagad ir iespējams būvēt bunkurus pa zemākām izmaksām. Un es tagad pievērsīšos tirsniecības saiknes stiprināšanai ar Lielbritāniju. Kā jūs redzat, tad mēs uz doto brīdi importējam aizvien vairāk dažāda veida resursus. Piemēram, mums vai importēt dzelzi, jo, nu, Latvijā un arī Baltijas valstīs kopumā ar tiem resursiem ir tā mazliet viņš truntīgāk. Nav gana to resursu, lai nodrošinātu pilnvērtīgu ražošanu tādai apjomīgai militārajai bruņojuma kampaņai. Un tagad sāku mērķtiecīgi visu Latvijas industriālo potenciālu veltīt Lāčpeleša līnijas izbūvēšanai. Lāčpeleša līnija būs bunkuru līnija gar Latvijas un Padomju Savienības robežas. Es tagad jau arī preventīvi jau plānoju būvēt tos bunkurus gar Polijas robežu, kur man liekas, ka Molotova-Ribbentropa pakta rezultātā būs arī ienācis iekšā Padomju karaspēks. Un šī aizsardzības līnija būs ļoti svarīga, lai Latvija spētu izdzīvot. Mēs tagad esam arī izgudrojuši jaunu automātu, proti Levis M1915. Mazliet jocīgi, ka mums vajag 39. Gadā izgudrot 15. Gada modeļa automātu, bet, nu, tā tai spēlē tagad ir, un tagad mēs sāksim ražot šo jaunā tipa automātu, kurš gan, protams, prasīs vēl lielākus resursus iepūtījumus. Kā redzams, uz doto brīdi mums ir gandrīz 300 tūkstoši stipra armija, un 100 tūkstoši atrodas vēl treniņā, bet
Tagad beidzot es pieņemu šo svarīgo lēmumu. Proti, mainu iesaukšanas likumus un uzreiz pēc tam pāris stundas vēlāk Padomju Savienība sāk pret Latviju attaisnot uzbrukumu. Kamēr viņi pabeigs šo attaisnošanas procesu, protams, vēl būs jāpagaida. Tas process ilgs samarā ilgi, uzreiz viņi vēl neuzbruks. Bet tas pavisam skaidri parāda, ka iesaukšanas likuma izmaiņas bija ļoti nepieciešamas. Un šī likuma izmaiņas miera laikos ir iespējams tikai, ja valdības forma ir fašisms vai komunisms šai spēlē. Tātad kaut kādas demokrātiskais variants atkrita tā vienkāršā iemesla dēļ, ka demokrātiskā valsts aparāta nebūtu iespējams pieņemt šo bargo iesaukšanas likumu, kas ļauj iesaukt 10% no iedzīvotājiem. Tas iesaukšanas process, protams, ilgs, jo tos 10% nav iespējams iesaukt vienā brīdī. Tagad uz to brīdi iesaukti tiek 5%, un katru dienu nelielu skaitu iesaucamo var, kā lai saka, uzņemt uzskaitē un pievienot tam cilvēku skaita ciparam. Nu, to vajag iedomāties kaut kā tā, ka tie mobilizācijas ofisi un biroji un iestādes nevar uzreiz momentā izvērtēt visus iesaucamos, ka viņi nevar tādā lielā tempā veikt tos pienākumus, kuri ir saistīti ar mobilizāciju. Tas mobilizācijas process velkas samārā ilgi. Bet, vajadzēja veikt šādu soli, jo Padomju Savienība jau sāk draudēt. Protams, tagad mani kritiķi teiks, ka es pats vainīgs esot. Ja, ka es pieņēmu tādu likumu, ka es sāku būvēt bunkurus gar Padomju Savienības robežu, un Krievs to redzēja, un viņš jutās apdraudēts. Viņam nebija cita varianta, kā tagad nākt no virsu. Bet bunkuru līnija jau ir defensīva līnija. Bunkurus jau nevar izmantot, lai uzbruktu dziļi Padomju Savienībai. Tad jau man būtu jāražo varbūt kaut kādas lidmašīnas vai tanki, bet es taisu bunkurus. Tā, iet vaļā! Vācijas Reichs pieteica karu Polijai, Polija pievienojas sabiedrotajiem, Eiropā situācija saka palika karsta. Tagad te arī tiek atskaņota tāda runa. Šitajā spēlē nāk tās vēsturiskās politiķu runas. Liekas, tas ir tas Chamberlains, kurš tur uzteica kaut kādu runu, kad Vācija uzbruka Polijai un teica, ka tā nevar un ka palīdzēšot Poļiem un ka sāksies tagad otrais pasaules karš. Tātad tas iet vaļā. Tā, un tagad es esmu izgudrojis smago mašīnu. Tagad es varu pats sākt ražot Fordiņus. Jā, Ford Vairogs V8-91. Tos man vajadzēs galveno kārt priekš lauka tiem hospitāļiem. Sāku arī uzreiz izgudrot lauka hospitāli. Es varēju to smago mašīnu ļoti ātri izpētīt. Es biju pabeidzis to Forda fokusu, Ford Vairogs fokusu. Un tas man deva tādu lielu 300% boost. Tātad Eiropā situācijā saspringst, un es esmu viennozīmīgi uz pareizā ceļa, jo es lielā daudzumā tagad
veidoju jaunas divīzijas un gatavojos, un tagad drošības pēc es arī bišķiņa gār Vācijas robežu izvietošu pa kādam kareivim, jo, nu, nevar zināt, kādi Vācijai tie plāni ir, bet, nu, tās galvenās briesmas jau laikam nāks no Padomju Savienības. Un man gribētos to RSAF Enfieldu paņemt kā to, nu, ekspertu un padomnieku militārās rūpniecības jomā. Un lai to izdarītu, man būs jāielūdz Britu tie padomnieki un tie, nu, jāattīsta tie visi fokusi, kas ir orientēti uz sadarbību ar Britiem. Tā es varēšu dabūt to kompāniju, to Britu kompāniju sev, un viņa dos tādu labumu, ka es varēšu tad pa lātākām izmaksām saražot kājnieku ieročus. Tas man būs plus. Mani kritiķi, protams, tagad varētu man pārmest, ka Padomju Savienības kara attaisnošana pret Latviju ir saistīta ar to, ka es pieņēmu tādus ļoti bargus iesaukšanas likumus un Padomju Savienība jutās apdraudēt. Man varētu kritizēt par to, ka es kā to robežu būvēju bunkuru līnijas un tāds militāri noskaņots es, un tas Krievu vienkārši aizskaitināja. Bet padomājāt rūpīgi, es bunkurus būvēju, nevis taisu tanku armijas. Vispār tankus neesmu izgudrojis. Es cenšos sevi aizstāvēt. Es neju uzbrukumā. Viņiem nevajadzētu jūsties apdraudātiem no manām bunkuru līnijām. Es domāju, ka varbūt es tiešām PSRS izprovocēju ar tā iesaukšanas likuma maiņu. Jā, tagad tas iesaukšanas likums saucas dienests pēc vajadzības. Bet, nu, viņi jau sāka. Viņi jau pieteica karu. Un dienas beigās man pat ar to visu likumu tā armija ir krietni mazāka nekā Padomju Savienībai. Ko viņi man te uzmācās? Un mums vajag arī atcerēties to, ka vēsturiski sarunas starp Vāciju un PSRS notika jau kopš 93. Gada sākuma par to, kā tur Eiropu savā starpā sadalīt. Molotov-Ribbentrop pakts jau iepriekš tika pārunāts un detaļas jau tika izrunātas. Tā kā tā doma viņiem bija, labi, viņi tagad nāks ar mani karot, jā, viņi ir tā dusmīgi uz mani, viņi pat neprasa vai kaut kādas bāzes pie manis drīkstēs traisīt vai arī neprasa, lai tagad tas celmiņš pamet to savu vietu, tā kā tas vēsturiski notika ar Ulmani. Ulmanis tāds mīkstāks bija. Staļins skaidri redz, ka te ir bunkuru līnijas, te ir kaujas spējīga armija, ka es gatavojos, ka es bez kaujas šito zemīti neatdošu, jā, ka būs pretestība. Un attiecīgi šāk, nu, ka nevarēs, ka vajadzēs karot ar mani. Un, kā jūs redzat, Molotov-Ribbentrop pakts stājies spēkā. Tagad padomju zaldāt stāv gan visu to robežu, kur agrāk bija Polijas robeža. Un, nu, jā, bēdīgi. Ir, protams, ka tā lietas tagad attīstās, bet es cenšos ražot aizvien modernāku ekipējumu. Es pērku no Francijas metālu, pērku no Norvēģijas, no visu vienas es pērku. Un tiešām, nu, cenšos virzīties uz priekšu un cenšos sagatavoties tam Padomju Savienības uzbrukumam. Tas kurs, ko es iztenoju pēdējo gadu laikā, bija orientēts uz armijas sagatavošanu. Un
Salīdzinot ar 36. gadu, tagad 39. gada rudenī, militārā spējas Latvijai ir ļoti labas. Un es sāku arī tagad pievērsties lidmašīnu izpētē, jo man tāda sajūta, ka Krieviem būs ļoti daudz lidmašīnas, un man vajag censties kaut ko pretī likt. Nu jā, un tagad faktiski Polijā ir sakauta, un man liekas, ja šitais ten Čerčils tagad sāk runāt, tad laikam tur jau uzbrukums iet pret Franciju. Kaut kā tā. Redz, ko 12. novembrī Staļins uzstājas ar Onu, saka, ka, nu, vajag iznīcināt Latvijas nacionālismu. Šitā runāšana ir pēc sava stila daļai arī ļoti līdzīga tam, kā mūsdienās Vladimirs Putins izsaks pa Latviju un Baltijas valsti. Tādu nacionālismu Latvijai pārmest Krieviem jau tajā laikā patika, un tagad tas pats turpinās. Un Itāļi tagad grib nec kādu iemeslu dēļ mūsu ostās kuģus, kā lai saka, viņu militāros kuģus uzpildīt degvielu, es teicu, nu nevajag, nu ko tu tur Itālija pa Baltijas jūru ņemsies? Tev taču ir Vācijas sabiedrotais, nav tā Baltijas jūra tik liela, vari tur tu pats pie Vācijas uzpildīt tās, to savus kuģus, ja tev tur vispār jāliem. Ko tu tur augšā pret Somiju vai pret Zviedriju domā kuģot, vai? Kaut kā tā garām. Ziema tika pārciesta bez sevišķiem incidentiem, turpinājās lāčplēša līnijas pilnveidošanas, tika veidoti jauni bunkuri, tika skaitliski, protams, palielināta armija. Gandrīz katrā provincē tagad ir iespējams nodrošināt šos trīs divīzijas. Un es tagad tomēr itāļiem atļāvu pietauvoties manās ostās, jo viņi besi ārā visu laiku viņi man prasi. Un tagad sākas. Piesaka karu, padomju savienība uzbrukumā. 2. aprīlī, 6. no rīta, sākas lielais uzbrukums. Tagad ir pienācis tas patiesības brīdis. Turēsies tā armija, turēsies visa šitā aizsardzības līnija, vai tomēr viņi kaut kur izlauzīsies cauri. Fiksi, lidmašīnas jāsūta gaisā, zemūdenēm jādodi pavēli, lai sāk medīt krievu kuģus pa Baltijas jūru un jādomā, kā tagadās noturēt to fronti, jo nav visur tā situācija tik laba. Tik tiešām ir gana bieži problēmas. Un es tagad pastiprināt pievērsīšos arī jaunu kainieku ekipējumu izgudrošanai, jo vajadzēs. Un nebūs viegli. Kā redzams, te dažās vietās situācija sarežģīta. Uj, man tie 17 tur apakšā pie Marijampolas. Tas man nepatīk. Es Latgalē vienā vietā neizbūvēju tos bunkurs, tur bija tāds kūkums. Jā, domāju, tos uz beigām taisīšu. Tā konkrēti, man liekas, ir abreni. Es vienkārši nepaspēju nocietināt ar bunkuriem. Un tāpēc es tur neesmu novietojis savas vienības. Un tur tagad krievi var bez pretestības ienākt iekšā. Tā Latgales robeža, viņa ir tāda ar kūkumiem. Tur nāksies no vienas provinces šķirties, bet tur jau nav nekāda lielā industriālā jauda. Tas mani neietekmēs.
Vienkārši, ja es būtu tur vēl bunkurus būvējis, tad citās vietās nebūtu tos bunkurus gan stiprus izbūvējis. Un tieši šitiem te uz dienvidiem no Kauņas tā situācija ir sarežģīta. Es esmu ļoti satraucies, un tāpēc es tagad piesaucu jaunas vienības klāt, lai atbalstu. Es tagad tā nu tuvu vēl pasaucu klāt, laikam Mongolija arī tagad drīz iesaistīsies. Bet nu, katrā ziņā es pats personīgi komandēju vienības. Te var ģenerālam iedot, lai viņš tur to līniju, bet es tomēr dodu priekšroku tam variantam, kā es pats visu daru, jo es sāku šo spēli spēlēt jau pirms 15 gadiem, šo spēļu sēriju faktiski. Toreiz tas bija Hearts of Iron 2, un toreiz nebija tāda funkcija, ka var nu, ģenerālam automātiski iedot tas pavēles, vai arī tā funkcija ļoti švaki gāja. Katrā ziņā tādā agrīnā periodā tas pareizais variants bija pašam tās vienības šurp tur kustāt. Un nu, tik daudz tās vienības arī Latvijai tagad nav. Tad fronte pa liela turas labi. Lāčplēša līnijas savu funkciju pilda vienīgi šeit pie Kauņas. Tā situācija ir saspringta. Tur man nepatīk tas, ko es redzu. Un tagad Krievi it kā tais kaut kādu jūras desantu kaut kur taisīt arī vēl. Tas vēl pa virsu nāks. Viņi jau jūt, ka Latvija būs tāds grūtais boss. Un pa cik Krieviem ir milzīga gaisa varenība, un viņi var bumbot. Mums tad es arī tagad aktīvāk pievērsīšos, nu, pretgaisa aizsardzības iekārtu izvietošanai Latvijas pilsētās, lai nu, Krievam būtu grūtāk sabumbot. Bet nu, aina ir bēdīga gaisā. Ja? Ļoti daudz Krievu lidmašīnas, un pa ļoti retai reizei ir kāda Latvijas lidmašīna tur pa vidu. Krievam ir nu, pilnīga varenība pār Latvijas, faktiski visas Baltijas gaisa telpu. Tur nu, nav mums īsti iespējams kaut ko pretvilkt. Un nu, šeit tiešām ļoti saspringta vieta ir. Krievu uzbruk, nezinu, ar kaut kādam 20 divīzijām vai cik, un tam pretī turēties ir grūti. Bet jūs redzat, ka tas plāns pēc būtības nostrādāja, jo izņemot šito vienu vietu, visur citur, ja vislabi, un reku, pie Liepājas viņi grib, līst ārā un sākt tagad desantēties, reku jau jūrā ir redzams, ka viņiem tur ir trīs vienības. Nu, jāmēģina kaut kur izdiedelēt kaut kādu ekipējumu, varbūt kāds kaut ko nosponsorēs, varbūt kāda Zviedrija var kaut ko nosponsorēt, vai Šveice, vai Spānija. Nu, būtu forši, ja man iedotu kāds kaut ko vēl bešķiņu, ja? To bruņojumu ir tās švakāk, kaut kādi itāji. Jā, protams, ka paši gribēja pietavoties manās ostās saviem kara kuģiem, jā, tad jau bija čomi, bet tagad, ka man vajag, ka man ir grūts brīdis, neviens man neko nedod, Vācija nedod, Itālija nedod, es te karoju viens pats pret padomu savieniem, visi man par ratu pasūtu, tiešām smaga situācija, man ir karš, man vajag bruņojumu un neviens man neko nedod. Nu, tiešām, nu, pat Čerčela onkuls nedod. Nu, labi, bet viņš man arī nemaz nevarētu piegādāt, kur kāda viņš ar tiem kuģiem te izbrauks. Vācietis viņam visu nogremdēs, bet, nu, tik un tā, nu, būtu gribējies, ka, nu, kādu šauteni vismaz nosponsorētu Latvijai, bet nē, nedod. Skopi viņi ir. Jā, un, nu, tagad man ir jāvaktē, kur kāda situācija ir,
un kā rīkoties. Un, nu, cerēsim, ka noturēšos. Vienā ziņā gan man ir paveicies, jo krievi, līdzīgi kā mūsdienās karojot pret Ukrainu, lielu fokusu velta tieši pilsētu bombardēšanai un civilo mērķu iznīcināšanai. Un par laimi viņi nesakoncentrē savu aviāciju atbalstam mūsu vienībām. Un rekur Lāčplēša līnija vienā punktā tomēr krita. Vienā punktā krita tieši ļoti sarežģītais Kauņas posms netika nosargāts. Tas ir ļoti bēdīgi. Un tagad viņus no tiem bunkuriem tur ārā dabūt būs grūti. Un te Kauņas reģionā tā situācija nav laba, bet nu ko darīt? Atliek vien kaut kā sēdēt un gaidīt. Man liekas, ka tās manas zemūdenes spēs tos krievu desantniekus tomēr apturēt, ka viņi tur gana daudz viņus pa jūru tracina, ka viņiem neizdosies izsēsties. Bet nu redzēsim, kā būs. Tad krievi saņemas, sakoncentrē vienā virzienā savus spēkus, tad uzbrukumi var būt samārā bīstami. Bet kā redzams, tad nu, viņi tās vislielākās cerības liek uz Dienvidu Lietuvu. Dažos frontes apgabulos reku pie Igaunijas, piemēram, viņi vispār pārtrauc uzbruku, atmetā roku. Tātad tas sākotnējais uzbrukuma spars daudzās vietās ir izsīcis. Arī Daugavpilī viņi vairs neuzbruku. Te fronte ir nomierinājusies. Mūsu kareivi var atpūsties mazliet, iekrāt spēkus. Protams, ar ekipējumu ir problēmas. Jā. Nav gana, lai apgādātu savas vienības. Nav gana arī cilvēki vēl iesaukti, lai šajās divīzijās būtu nu, gana cilvēki, kuri varētu aizvietot kritušos, kuri varētu nākt vietā. Reku krievs tomēr kaut kā ir tām zemūdenēm cauri ticis. Tas nav labi. Te vajadzēs sākt reaģēt. Viņš grib palangā izsēsties, bet man liekas, ka Liepāju un Mēmelim krievam arī gribētos paņemt sev. Un tur situācija nav laba. Jo ja viņi sagrābs sev ostu un veiksmīgi noturēs to ostu, tad būs slikti. Tad būs tiešām slikti. Es šeit vēl, kā lai saka, izglītības procesā esošas vienības nosūt uz lauku, lai viņas, nu, kā lai saka, palīdz šo aizstāvību te organizēt. Viņi nav pavisam zaļi. Viņi jau samērā tālu bija procesā, bet viņi tomēr nespēja šīs ostas noturēt un spiesti atkāpties. Varbūt man vajadzēja viņus tomēr aiz frontes uz lauka vispirms novietot, lai viņi mazliet atpūšas, sagatavojas, bet nu, ta situācija ir saspringta. Krievi ar kaut kādām sešām divīzijām vai kaut kā tā mēģina te desantēties un grib sagrābt ostas. Tas nav labi. Viņi arī visas šīs ostas apšauda ar floti. Tas arī ir slikti. Tur es arī neko nevaru darīt. Saprotot, ka bunkuru līnija ir samērā nopietna. Un bunkuru līnijai cauri izlausties īsti nav iespējams. Krievi tagad pievērš to savu fokusu desantiem no jūras. Kaut ko pa bišķi jau tā zemūdenes mums te arī nogremdē. Kaut kādas armijas daļas te arī krievam nemaz nespēja atkuģot līdz Latvijas krastam, bet nu, situācija
ir sarežģīti. Par laimi, viņi te nevēlas iet dziļumā, uzbrukumā uz rietumiem no Kauņas, jo tur tajā vienā vietā nav izbūvēta bunkuru līnija. Bet, nu, par laimi, tur ir mežs, un tajā mežā mēs arī varam ierakties. Un, uj, trīs krievi divīzijas tik tiešām veiksmīgi spēja izsēsties palangā. Tas nav labi. Man jācenšas viņas pēc iespējas ātrāk izsvēpēt. Jo savādāk, ja viņi noturēs to ostu, viņi pievedīs ar kuģiem no Ļeņingradas papildu spēkus. Un būs grūti. Reku, jau trīs jaunas divīzijas jau ieradās. Man vajag, kā lai saka, nepārtraukti uzbrukt palangai un mēģināt šeit uzvarēt, jo ja viņi te noturās, tad viņi vinnēs. Par laimi viņiem nav kur atkāpties, un tās savas vienības, kuras ir ļoti sagurušas, es varu, kā lai saka, atvilkt, jaut mazliet atpūsties, un kamēr viena daļa no vienībām pūšas, tikmēr pārīja uzbruk. Problēma ir tāda, ka daudzas no tām kainieku vienībām nepaspēja pabeigt savu apmācības kursu. Tas viennozīmīgi ir kaut kas negatīvs. Būtu labāk, ja viņi būtu pilnībā pieredzējuši. Un tāpēc es tagad tā pa biškam cenšos viņus rotēt. Jā, es mēģinu tās pieredzējušās vienības no tādiem mierīgākiem frontes apgabaliem aizrotēt prom un uz to palangas apgabalu un tās nepieredzējušās vienības no palangas apgabalu aizrotēt uz lāčplēša līniju, jo aizstāvēt bunkuru līniju nepieredzējušai vienībai ir krietni vieglāk nekā uzbrukt tādam stipram Krievijas armijas grupējumam, kurš te ir ieperinājies palangā. Nu, lai uzbruktu veiksmīgi, vajag nu reiz militāro pieredzi. Un daudzām vienībām te tas nav. Gribētos tiešām, ka izdodas veiksmīgi uzvarēt. Jā, tiešām pāris tie transporta kuģīši ir veiksmīgi tikuši nogremdēti. Tas ir labi. Tagad es izdomāju veikt nacionālo fokusu, kas saucas dievturība, jeb dievturi, jo nu, tad valsts būs vairāk noskaņot uz to visu militāro. Problēma uz to brīdi ir tāda, ka mums ir ļoti zema stabilitāte, tikai 22%, bet no otras puses 100% atbalsts karam. To var augšā kreisajā pusē redzēt stūrī. Tas tie 22% ar tiem svariņiem, tas ir, kā lai saka, nācijas stabilitātes rādītājs. Un tas muskulīts, tur blakus 100%, tas ir atbalsts karam. Jā, cilvēki grib karot. Tiešām, gan latvieši, gan lietuvieši, gan igauņi, visi atbalsta to ideju, ka vajag stāties pretī, ka vajag karot. Jā, un nevajag palikt savā vietā un tā bez jebkādas pretestības visu to atdot. Un, protams, man jau varēja kritizēt par to, ka es nebija gana ceļus laukos sakārtojis, ka es varbūt pat civilo rūpniecību tā nepadomāju un lielu resursu grūdu iekšā militārajā rūpniecībā, ka es milzīgi daudz industriālās jaudas novirzīja bunkuru līniju izveidē, jā. Tā vietā, lai maksātu lielākus pabalstus, maksātu lielākas pensijas, jā. Dotu iespēju cilvēkiem visādi uzdzīvot. Bet, nu, jā, vajadzēja man tā rīkoties, kā es rīkojos. Un Krievi tagad vēl no Ļeņingradas ir pieveduši vienības klāt. Viņi visu laiku tad cenšas pievest jaunas vienības, bet nu viņiem ir šis te negatīvais aplenkuma faktors šai kaujā.
Man tagad ir priekšrocība, ka es varu pievest klāt svaigas, atpūtušās divīzijas, lēnām notakt tas rotācijas process. Tie jaunie nepieredzējušie rotējas prom uz lāčplēšu līniju tagad nāk klāt. Tādi jau rūtītāki čaļi, kuri jau ir tur lāčplēša līnijā jau veiksmīgi atcituši vairākus uzbrukums. Nu, redzams, krieviem vairāk kā 1000 lidmašīnu šeit Baltijas gaisa telpā. Man pat 100 nav. Nu, ir kā ir, ko lai dara, bet nu turamies kā varam, turamies. Krievi, protams, visu savus uzbrukums var ar aviāciju atbalstīt. Tas viņiem ir tāds bonus. Jā, to lāčplēša līnijas arī nespēju izbūvēt līdz galam tik stipru, kā man gribētos. Un tagad šitā problēma te ir ar to krievu desantu. Bet, nu, viņi par laimi nekur tā baigi nevar atkāpties, viņi nevar atpūsties, viņi nevar ierakties, jo viņi ir visu laiku zem nepārtraukta uzbrukuma no tām vienībām. Un, kā jūs redzat, lāčplēša līnija turas pa lielam. Turas normāli un faktiski ļoti daudzos frontes sektoros uzbrukumi ir apstājušies. Viņi redz, ka es esmu labi sagatavojies, labi ieracies, ka te tā vienkārši frontāli uzbrukot diez vai kas sanāks. Viņi, protams, ar lielu aviācijas atbalstu mēģina savu palangas grupu kaut kā vēl izglābt. Bet, nu, grūti viņiem iet, jo man tomēr šai reģionai pievilks klāt vairāk vienības. Un, nu, viņi nevar tā tik viegli rīkoties. Jā, un tagad es te vienu nepieredzējušajām vienībām pat atvilkšu apakaļ uz Rīgu, lai viņi vēl pamācas veicās militārās mācības, jo, nu, tik zaļi jau. Viņi vēl nav tāds pārāk liels atbalsts. Un faktiski tā visa situācija pie frontes nomierinājusies. Nu jā, es pārdomāju, varbūt labāk tomēr aizsūtīt viņus uz to lāčplēša līniju. Bet faktiski tā lāčplēša līnija savu uzdevumu ir ļoti labi izpildījusi. Labi, vienā vietā viņi tur dienvedos tika pārauti, bet man liekas, krieviem trūkst tur dzelzceļu infrastruktūra tajā reģionā, viņiem tur nav apgādes centri, un viņi tur tālāk Kauņas virzienā nevar vienkārši apgādāt savas vienības tādā līmenī, lai viņas varētu veikt tādu lielu uzbrukumu. Mūsu puiši tur ir mežiņā ierakušies, tur visi mierīgi. Tagad ir vairāk jābažas par to, ka viņi varbūt kaut kur citur no tās jūras sadomās izkāpt ārā. Nu, ir pienācis jau palangas grupas pēdējais posms. Tikai vienība vēl turas, un tā pati tagad jau padevās. Mums izdevās veiksmīgi tikt galā ar krievu desantu pie palangas. Nu, viņi turējās kaut kādas 2-3 nedēļas tur. Un sākumā tas bija sarežģīti tai reģionā. Tur tiešām tas uzbrukums bija tāds ļoti nopietns. Bet par laimi tomēr nepārtraukti uzbrukot šai grupai, neļaujot viņiem naktīs mierīgi gulēt, man izdevās tur noturēties. Tagad vēl kaut kādi papildu spēki, kuri bija domāti tai palangas grupai, mēģina vēl pietauvoties tai ostā, vēl nav sadzirdējuši to vēsti, kad, nu, ar to palangas grupu krievām visi cauri, vēl mēģina kaut kā izsēsties, bet, nu, tur ir tagad jau pieredzējušas vienības, kuras jau zin, ar ko ir jārēķinās. Nu, krievi šito pārdzīvo un sākas jauni uzbrukumi.
gar lāču plēša līniju. Bet, nu, līnija turas pret Krievu tanku divīzijām. Mūsu puiši spēja noturēties. Pie Narvas situācija, manuprāt, ir ļoti stabila, jo tur ir upe pa vidu. Tas dod tādas lielas priekšrocības. Un tagad, kad nu, tie draudi te ir mazinājušies, var nosūtīt papildus spēkus uz Marijampoli, kur jau, protams, cenšas savus panākumus Kauņas reģionā. Nostiprināti viņi cenšas virzīties uz priekšu, bet nu, ir jau pagājis aptuveni mēnesis, kopš sākās PSRS karš pret Latviju un, nu, nu labu tehniski, precīzi tā valsts tagad saucas Baltijas unitārā valsts, vai kaut kā Baltijas apvienotās valstis, bet, nu, es galu galā tomēr sāku spēlēt Latviju, un visas vienības ar mani runā latviešu valodā, visi tie ģenerāļi ir latvieši, visi tie padomnieki arī ir latvieši, un, nu, es turos, un tagad faktiski ir jāgaida. Kamēr Vācija ar sabiedrotiem sadomāks uzbruk padomju savienībai. Vēsturiski tas notika 41. Gada vasarā. Mēs tagad pašlaik esam 40. Gada maijā. Tad kāds gads būs jāturās vēl pret to visu. Bet, nu, situācija tagad ir samērā stabila. Pirmo šoku es esmu pārdzīvojis, mūsu vienības paliek aizvien pieredzējušākas. Es tagad arī zinu, kā vajag reaģēt uz Krievu jūras desantiem. Es to lietu uztveru nopietni, gar ostām es esmu izvietojis krietni pieredzējušākas vienības. Dodu viņam pavēli ierakties, tā kļūda iepriekš bija, kad es viņus tur paņēma nost no tām ostām, un arī tie, kas tajās ostās bija, nodarbojās ar treniņiem, ar, kā lai saka, vienību apmācībām, un ja viņas trenējās, tad tās divīzijas, nu, nav ierakušās, viņas nav sagatavotas pret uzbrukumu, viņas ir noslogotas militārajiem treniņiem, un tāpēc viņas nevar tik efektīvi aizstāvēt tās ostas. Tagad es no kļūdām mācījos un tiešām izvietoju šeit pieredzējušākas vienības. Un pa laikam es, protams, tās vienības arī bišķiņu šurpu turpu rotēju. Ja? Tā, lai nu, visi dabun to savu daļiņu mācību. Un arī situācija Kauņas apgabalā ir stabilizējusies. Turpmāko mēnešu laikā situācija paliek samērā stabila. Krievi atkal un atkal cenšas uzbrukt pret bunkuru līniju. Un šie centieni atkal un atkal cieši sakāvi. Ja viņiem kādreiz izdodas sakoncentrēt vienā reģionā sevišķi daudz pieredzējušas un labi ekipētas vienības, tad es vienkārši pievalku klāt citas vienības. Krievi pa vidam arī nogremdē vienu otru no manām zemūdenēm, un tāda izteikta aizraušanās viņiem ir veikt jūras desantus pie Tallinas. Tur viņi pa vairākām reizēm nākošo mēnešu laikā cenšas izsēsties, bet nu, viņiem protams, sākas arī problēmas. Ja? Jo es saņēmis gūstā jau samērā daudzus viņu kareivjus, un caur to es esmu arī ieguvis samērā daudz viņa ekipējumu. Es vēl ar vienu ciešu no ekipējuma trūkuma, bet to es nemalošu. Bet Krievu vienības ekipējuma trūkumu arī sāk lienītēm iepazīt. Krieviem
vienkārši nav gana militārais ekipējums, lai mēnešiem ilgi uzbruktu tai lāčplēša līnijai. Viņi dara tā. Viņi reizēm gandrīz nekur tai līnijai neuzbruk kādu laiku, atpūšas, atkopjas, un tad viņi paliek tādi agresīvi, un tad viņi atkal sāk tādas uzbrukuma kampaņas. Bet, nu, ar katru veiksmīgi atvairīto Krievu uzbrukumu es kļūstu pārliecinātāks, ka Padomju Savienības man īstas briesmas vairs nenāk. Es esmu tiešām jau atkodis, kā tikt galā ar viņu jūras desantiem. Viņi gar fronti nav spējīgi sakoncentrēt gana lielas militārās vienības, lai veiktu veiksmīgus uzbrukumus. Labi, man jāatzīst, pie Kauņas es zaudēju to vienu provinci, bija to iedomājies savādāk, tāpēc tur bunkurus būvē, un jā, protams, arī Abreni krievi sagrāba. Bet savādāk, visa fronte turas, un turas smuki. Un mēs ļoti pārliecinoši spējam atvairīt viņu uzbrukumus, un mūsu vienības kļūst aizvien pieredzējušāks un rūdītāks no visa šī procesa. Tāds būtiskāks notikums bija 9. novembrī, kad beidzot Latvija sāka pati ražot lidmašīnas. Jo tie lidmašīnu krājumi, kuri bija pirms kara, nebija gana liela. Un šīs lidmašīnas es aprīkošu ar smagajiem lidmašīnu lielgabaliem, bet nu, man motori nav gana jaudīgi, lai es varētu salikt visu tik lielgabals, cik es gribētu, un tāpēc es veidojot šo lidmašīnu dizainu esmu spiests arī nu, katrai lidmašīnai pirmkārt dot divus motors, un otrkārt nu, es nevaru uzlikt visu četrus pretgaisa lielgabalus. Es esmu spiests piekāpties sliktākam variantam un virsu uzstādīt tikai trīs lielgabalus. Jaunās lidmašīnas es saukšu pa irbīšiem, jo man liekas vēsturiski kaut kas tāds Latvijā arī ir bijis. Un jā, Latvija virs uz priekšu fronti turas, jau ir rudens, Krievs uzbruka aprilī, novembrī Latvija vēl turas ļoti smuki, un mēs sākam ražot savas lidmašīnas. Pārsteidzošs notikums Latviju piemeklēja 15. maijā 41. gadā, jo Latvijas iedzīvotāji sāka streikot. Nu, jā, tie dzīves apstākļi kara situācijā Latvijā ir smagi. Karš ilgst jau ilgākā gadu. Un krievi turpina uzlidojumus ar savu aviāciju. Viņi bumbo visu Baltijas valstu teritoriju. Viņi uzbrūk civilajiem objektiem, kā jau tas krieviem tradicionāli patīk. Un cilvēki ir sašutuši pa dzīves apstākļiem, sākas streiki. Man arī trūkst tas politiskais spēks, lai uzlabotu viņu dzīves apstākļus. Vienkārši civili iedzīvotāji ir nomocīti, jo kaut arī krievi nespēja mūs patriekt no lāčplēša līnijas, un lāčplēša līnija turas ļoti stabila, bumbošanas krampaņa pret Latviju turpinas. Faktiski, man būtu bijis, varbūt laikus jau jāliek lielāks akcents uz aviācijas izveidošanu. Jā, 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 tā varbūt bija kļūda no manas puses,
Jo nu, krievu militārais pārspēks ir milzīgs. Un es, protams, arī sāku ražot aizvien modernākas lidmašīnas, bet vienkārši skaita ziņā nav gana. Es nespēju saražot pietiekami daudz lidmašīnas, lai nopietni pretotos krievu uzlidojumiem. Protams, šo to es notriecu, bet viņi turās. Ar to tad es arī beigšu šo video, un vēlāk otrajā daļā šim stāstam tad rādīšu, kā lieta tālāk attīstās. Bet nu, Latvija ir šai scenārijā zem manas vadības veiksmīgi noturējusies pret Padomju Savienības uzbrukumu. Latvija nav okupēta, bet gan turas. Situācija, protams, ir smaga, ir karš. Latvija tiek pakļauta masveidīgai krievu bumbošanas kampaņai, bet Latvijai vismaz uz kara lauka ir potenciāls izdzīvot otro pasaules karu. To es esmu ar šo video vismaz tik tālu skaidri un nepārprotami nodemonstrējis. Paldies, ka skatījāties!